Re, viss ēters ir te! Bet jau kopš bērnības Oskaru Lejnieku ir interesējis militārais dienas. 10 gadus viņš nostrādāja kā nesprāgušās munīcijas neitralizēšanas speciālists. Jā, pat labāk viņš plāno sauzemes spēku mehanizētās kaimiņu brigādes ikdienas darbu un uzdevumus. Un kā Oskars nonāca armijā un kas viņam patīk savā profesijā, to redzēsiet Ulda Birziņa veidotajā stāstā. Pulkvežu leitnantam Oskaram Lejniekam interesi par militāro sfēru radās jau agrā bērnībā, proti 10 gadu vecumā. Atguvām neatkarību un tēvs iestājas zemesardzē. Un faktiski es viņam braucu pa vasarām līdzi uz dienestu un faktiski jau redzēju un interesējos par dienestu. Vēlākas iestājas arī jaunsardzē. Pēc vidusskolas pabeigšanas nemirkli nedomājot, Oskars iestājās Nacionālajā aizsardzības akadēmijā. Esmu valsts patriots un vēlējos turpināt savu ikdienu saistīt ar militāro dienestu. Tālāk viņa karjeras ceļš veda līdz sapiera amatam. 6 gadus nostrādāja rotas komandiera amatā. Kā nesprāgušās munīcijas neutralizēšanas speciālists, 2 reizes devies misijā uz Afganistānu. Profesija ir bīstama. Protams, mēs iekšienē arī jokojam, kad nesprāguši munīcijas speciālisti kļūdās 2 reizes. Un pirmā reize ir izvēloties profesiju. Bet, ja nopietni, tad sapieri ir ļoti labi profesionāli sagatavot, lai spētu tikt galā ar darba pienākumiem. Šobrīd Oskars ir sauzemes spēku mehanizētās kaimiņu brigādes operatīvās un plānošanas nodaļas priekšnieks. Ikdiena ir ļoti interesanta, laiku prasoša un faktiski es kā valsts patriots lielāko savu dienas daļu ieguldu militārajā dienestā. Faktiski es sāku jau diezgan agri, ap 7 no rīta esmu ofisā un sāku izpildīt šīs dienesta uzdevumus. Oskars ir ļoti pozitīvs cilvēks ar humoru izjūtu. Kārtīgs, tā kā virsniekam pienākās. Viņš ir gaišs, savam darbam veltīts cilvēks. Neticami labs komandas biedrs un ārkārtīgi pacietīgs. Mums ir ļoti paveicies strādāt kopā ar tādu partneri. Oskara pienākums ir organizēt visas aktivitātes, kas saistītas ar sauzemes spēku mehanizētās kaimiņu brigādes ikdienas uzdevumiem un kaujaspēju attīstīšanu. Viņš arī ir atbildīgs par dažādu militāro mācību organizēšanu. Piemēram, tāda mācība kā sudraba bultas sagatavošanās process ilgs gadu. Esot armijā, viņam izdevies piepildīt vienu no saviem bērnības sapņiem, proti iemācījies braukt ar motociklu. Oskars darbojas karavīra izveidotajā motoklubā Patriots. Visi motokluba biedri ir vai aktīvi karavīri, vai zemesargi, vai kādreiz bijuši karavīri vai zemesargi. Mēs esam, es teiktu, viens no kuplāk pārstāvētajiem motoklubiem Latvijā. Savā profesijā Oskara visvairāk aizrauj nemitīgās attīstības iespējas un darbs starptautiskā vidē. Ulds Birziņš, Ziguri Ceicēns, Latvijas televīzija.